Latvijas investīcija vide netīrās naudas ēnā. Un, kad mēs dzirdējām ministras uzrunu pirms kādas stundas, viņa teica, esam atjaunojuši savu reputāciju starptautiskā līmenī, tagad laiks piesaistīt tās investīcijas atkal. Un, protams, varam strīdēties, vai kapitālais remonts investīcijas aizbaidīja vai neaizbaidīja, bet šobrīd mēs visi zinām, ka Latvija saskars ar citiem izaicinājumiem investīciju piesaistē, kurus mēs tā īsti no savas puses pat nevaram nokontrolēt. Ja mēs visi zinām, un es to esmu dzirdējis arī no tādiem signāliem, kas varbūt paliek ārpus publiskās telpas, ka tik tiešām kopš 22. Gada marta ārvalstu investori uz mūsu reģionu, uz mūsu valsti ir sākuši skatīties daudz piesardzīgāk, un tas pagaidām tā turpināsies. Tāpēc mums ir jābūt vēl jo cītīgākiem mēģināt piesaistīt investīcijas no visiem tiem, kurus ģeopolitika tomēr nav aizbaidījusi projām. Un tad, ja mēs paskatāmies, kas tad ir tā mūsu šā brīža situācija, šā brīža riski, ko mums parāda pēdējais nacionālais riska novērtējums, tad lielākā aktualitāte tur viennozīmīgi ir iekšzemē izdarītie noziegumi. Ja, un savukārt no iekšzemē izdarītiem noziegumiem tur nu, visvairāk izceļās tieši ēnu ekonomika. Ja. Evita, tu esi ārvalstu investoru balss Latvijā pārstāve, turklāt ārvalstu investoru padomē, tu vadi tieši darba grupu ēnu ekonomikas apkarošanai. Tāpēc es gribētu sākt ar pirmo jautājumu tev. No investoru skatu punktu šodien. Kā ēnu ekonomikas klātesamība ietekmē viņu vēlmi investēt Latvijā vai varbūt investēt kādā citā valstī? Paldies. Es gribētu teikt, ka ēnu ekonomikā noteikti ir Latvijas vizītkartes sastāvdaļa, diemžēl. Es laikam nevarēšu īsti piekrist Tomam, kurš minēja, ka nu jā, viss ir labi no 26 uz 23, viss ir relatīvs. Jā. Ja mēs paskatāmies to Latvijas līkni gadu gaitā, tad, diemžēl, mēs tā īsti zemāk par to piekdaļu no visas ekonomikas ēnā, tā īsti nekad neesam izkļuvuši. Ja mēs tā balansējam, tur 20, 22, jā, tā krīze varbūt mēs varētu uzskatīt, ka ir sasniegta pagājušajā gadā, bet, protams, atkal, nu, tas viss ir relatīvi, ja ir divas metodes, ja, kuras mēs Latvijā, vai divas pētījumu veids, kuras mēs izmantojam šai statistikai, bet kopumā, ja kurā gadījumā mēs runājam par vairāk nekā piekto daļu ekonomikas ēnā, turklāt, protams, dažādos sektoros tas ēnu ekonomikas īpatsvars ir atšķirīgs. Es pati ikdienā strādāju sektorā, kurā, diemžēl, tā ēnu ekonomikas klātesamība ir milzīga, proti tā ir būvmateriālu ražošana un attiecīgi arī sasaiste ar būvniecību un arī zemesdzīļu apsaimniekošanu. Ir arī pieejams, piemēram, valsts kontrolas revīzijas ziņojums par zemesdzīļu apsaimniekošanas problemātiku. Un, protams, ka ir nozares kā finanšu sektors, apdrošināšana un tamlīdzīgi, kur tāda tieša ēnu ekonomikas klātesamība faktiski nepastāv. Taču mums ir jāņem vērā tiešām, ka tā ēnu ekonomikas ietekme ir ļoti daudzšķautņaina. Ja? Un es tagad tieši par to negatīvo. Protams, no tāda biznesa viedokļa tas pirmais, kas nāk prātā, protams, ir negodīgas konkurences elements. Ja? Jo skaidrs, ka uzņēmumiem un īpaši ārvalstu investoriem, kuri ir atbildīgi, kuru vērtības ir taisnīgums, godīgums, solidaritāte un vēlme, tai skaitā investēt ilgtspējā, ir ļoti grūti konkurēt ar uzņēmumiem, kuriem ir viss vienalga, kuri strādā šajā nesodāmības tādā kontekstā, tai skaitā, nu, būsim godīgi, vienkārši iebudžetē potenciāli arī kaut kādu sodu nomaksu, saprotot, ka, tā, ka tas sots varētu tikt piemērots vai nu ļoti reti, ja, tas ir ļoti maza apmēra, vai arī nepiemērots nekad. Un attiecīgi, nu, ir ļoti vienkārši turpināt šādā veidā darboties. Ja mēs paskatāmies kaut vai pavisam publisku informāciju dažādos portālos, kur ir iespējams pieteikties dažādu veidu pakalpojumiem vai iegādāties produktus, brīvi, absolūti brīvi,
pārdodam bez PVN, pārkraujam kravas, ja, un tam līdzīgi. Tā ir tā nesodāmības apziņa, kura investoriem ir ļoti traucējoša. Pats par sevi, protams, tie ir arī mazāki nodokļu ieņēmumi. Tā ir attiecīgi bremzēta valsts izaugsme, ja, tad ieguldījumi veselībā, izglītībā un tā tālāk. Kopumā arī nu, tā ir tāda nu, neusticība valsts varai sabiedrībai kopumā, kas, protams, arī var ietekmēt drošību. Investoru prāt liela problēma ir tā, ka, protams, ka tā sabiedrības godīgā daļa, kura tos nodokļus godīgi maksā un vispār darbojas atbilstīgi un godīgi un neveic citu veidu pārkāpumus, faktiski samaksā savā ziņā par tiem, kuri dzīvo uz viņu rēķina. Ja, un tad varbūt tāds viens ļoti spilgts piemērs ir uzturlīdzekļu nemaksātāji. Paldies Tieslietu ministrijai, protams, par to, ka šobrīd vismaz ir, nu, teiksim, kaut kādi pasākumi tiek īstenoti, lai šo uzturlīdzekļu parādu atgūtu, bet tomēr ir sāpīgi apzināties, ka mēs esam sagaidījuši gandrīz miljārda apmēra parādu no cilvēkiem, kuri negrib uzturēt savus bērnus, pārējā sabiedrība tajā laikā par šiem bērniem maksā, faktiski viņus audzina. Un atcerēsimies, ka tā nebūs vienīgā reize, kad mēs maksāsim kā sabiedrība. Mēs maksāsim vēlreiz, tad, kad šie cilvēki, šie uzturlīdzekļu nemaksātāji kļūs par pensionāriem. Mēs maksāsim vēlreiz. Tātad ar šo es gribēju iezīmēt, cik ēnu ekonomika ir ļoti, nu kā tāds vēzis ar tādām metastāzēm, ja, visdažādākos sabiedrības līmeņos, kontekstos un tai skaitā iespējams, nu, sasniedzot pat vairākas paaudzes. Un to redz investori. Un es nosaukšu varbūt tādu vienu jomu, kura patiešām ir ārkārtīgi problemātiska un tiešām ar tādu milzīgu pateicību, protams, par to, ka ir noticis finanšu kapitālais remonts, jā, ar varbūt kaut kādiem trūkumiem, bet es tomēr gribētu teikt, ka tā atlupusī tapete ir tieši ēnu ekonomikas konteksts. Un es nosaukšu vienu piemēru, kas ir kā tāds melnais caurums, kurā nenotiek absolūti nekāda kontrole. Ja, un mēs visi zinām, piemēram, Ķekavu, Mārupi, ja, un dažādas citas reģionus, kur pēdējo gadu gaitā ir uzplaukušas privāt mājas. Ja, teiksim, šis sektors, dzīvojamās mājas, savrup mājas, dvīņu mājas, rindu mājas, lielākā daļa ir uzceltas bez kredīti iestāžu atbalsta. Tātad vairāk nekā puse ir uzcelta tātad bez banku finansējuma un attiecīgi nevienu iestādi Latvijas Republikā neinteresē šī finansējuma izcelsme. Tātad mēs šeit runājam gan par fiziskām, gan par juridiskām personām, kuras šo būvniecību īsteno. Ne pie būvatļaujas saņemšanas, ne pie būvju nodošanas eksploatācijā, ne visā būvniecības procesā nevienu neinteresē ne šī finansējuma izcelsme, ne vai šīm personām būvniecības gaitā šis finansējums būs pietiekams. Atšķirībā, piemēram, no hipotekārā kredīta teiksim, procesa, protams, kur attiecīgi bankas prasa visu, ja, teiksim, gan šo līdzekļu izcelsmes apliecinājumu, gan pietiekamību, gan tāmes pamatotību. Un, diemžēl, tas ir tiešām kā tāds melnais caurums, kur šobrīd skaidrā nauda dzīvo, nezināmas izcelsmes, šī skaidrā nauda attiecīgi tiek izmantota aplokšņu algu izmaksai un dažādām citām vajadzībām, tā skaitā arī potenciāli korupcijai un tam līdzīgi. Bet šeit es varbūt arī apstāšos, ņemot vērā to, ka laiks rit, bet ir jādomā par to mums visiem kopīgā sabiedrībai, kā risināt tos jautājumus, kuri ar šo finanšu kapitālo remontu nav atrisināti un kur patiešām nav kontroles un uzraudzības. Paldies, es domāju, tie tavi komentāri tiešām zinām mērā atver acis par to, ja tā padomā, cik tālu un cik dažādos virzienos sniedz sēna ekonomikas negatīvā ietekme. Un tas ir tas, kā uz to skatās ārvalstu investors, ka viņš domā, vai es gribu nākt uz šo tirgu un spēlēt šeit, zinot, ka daudzi citi spēlē ne pēc noteikumiem vai pēc kaut kādiem saviem noteikumiem. Es tagad gribētu pāriet, Karina, pie banku skatījumu, ko tu varētu iedot, ja bankas, varētu teikt, pārvalda tautsaimniecības asinsriti, naudas plūsmas. Vai bez ēnu ekonomikas, ko mēs tikko kā tā ļoti labi apskatījām, ja, cik plaši un dzīvi tā ir, vai bez ēnu ekonomikas ir vēl kaut kādas citi, vēl citi noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizācijas riska avoti, kas
jūsu skatījumā attur ārvalstu investīcijas Latvijā? Jā, paldies par jautājumu, bet es varbūt atļaušos vēl bišķiņ paturpināt vai papildināt arī no finanšu sektora skata punkta atbildu uz pirmo jautājumu. Tu jau ļoti daudz nosedzi, bet ir vēl viena papildu šķautne, jo finanšu sektori tomēr arī ļoti tiešā veidā ietekmē ēnu ekonomika, tas, kādā veidā finanšu sektors šeit var darboties. Droši vien esat daudz dzirdējuši pārmetumus par kreditēšanu vai nekreditēšanu pietiekamā apmērā. Un, ja mēs paskatāmies šo šķautni, tad ēna ekonomika ļoti tiešā veidā ietekmē, ko mēs varam, ko mēs nevaram kreditēt, jo skaidrs, ka nelegāli iegūtus ienākumus mēs neņemsim kā pamatu kredīta izsniegšanai. Tad, ja cilvēks, teiksim, saņem aploksnē algu, tad mēs nevaram to ņemt vērā, izsniedzot kredītu. Līdz ar to tā ir ļoti tiešā veidā ietekmē arī kreditēšanas praksi un biznesa praksi arī finanšu sektorā. Paturpinot vēl varbūt par ārvalstu investoriem, tu jau nedaudz pieskāries pie šīs šķautnes, bet arī, teiksim, līdzekļu izcelsme un piemērs par māju būvniecību Mārupē, bet ja mēs paņemam arī investīcijas, tad investors ienākot šeit, teiksim, iegādājoties zemi, ir ļoti svarīgi, ka viņš var uzticēties, no kā viņš to zemi iegādājās un ka šī zeme ir tikusi iegādāta un sagatavot pārdošanai arī korektā veidā, ka tur nav samaksāti kādi kukuļi par to, kad ir noņemti apgrūtinājumi vai vēl kaut kādas lietas izdarītas. Ja? Jo tālāk jau tas ļoti tiešā veidā to investoru ietekmēs, nopērkot šādu zemi, kas ir nelegāli sagatavot pārdošanai, un pēc tam tas atklājās un notiek izmeklēšana, teiksim, tā būvniecība, kas uz tās zemes, teiksim, ir paredzēta, nu, investoru līdzekļi principā iesaldējās. Viņam projekts vairs nevar norisināties uz priekšu tā, kā tas ir bijis iecerēts. Tā kā arī tur ir ļoti tieši ietekme. Ja mēs runājam par papildus riskiem bez ēna ekonomikas, tad es teiktu, ka šobrīd dēļ ģeopolitiskās situācijas, protams, tās ir sankcijas un sankciju apiešana. Diemžēl jāsaka, ka praksē nāks redzēt daudz gadījumus, kur uzņēmumi arī paši neapzinoties tiek iesaistīti sankciju apiešanā, jo, ja mēs skatāmies no likuma viedokļa, likums pasaka, ka jebkurš ir atbildīgs par sankciju ievērošanu. Tas ir numur viens. Otrs ir par izpratni, kā šīs sankcijas un sankciju pārvaldība ievērot, jo iekšējā kontrolas sistēma risku izvērtējuma nav konkrēti atrunāts, ka katram uzņēmumam šādi būtu jāievieš. Tas ir banku pienākums, mums ir jābūt iekšējai kontrolas sistēmai, bet katram uzņēmumam šāda pienākuma likumā noteikta nav, tāpat laikā atbildība ir. Tas, ko mēs no banku puses prasam, ka arī uzņēmumi, kas strādā ar augsta riska geogrāfijām, piemēram, Kirgistāna, Kazahstāna un citas tādas valstis, kur ir šie paaugstinātie sankciju apiešanas riski, mēs prasam, lai arī viņi izveido iekšējo kontrolas sistēmu šo risku pārvaldībai. Jo pretējā gadījumā, kas var notikt, ja prece tiek iegādāta, pieņemsim, no Kazahstānas, tikpat labi tā prece ir ievesta no Krievijas Kazahstānā, un tad uzņēmums iepērk no Kazahstānas un ieved Latvijā. Un tas var būt pat tāds neapzināts sankciju apiešanas solis, jo varbūt uzņēmums nevis jau mērtiecīgi plāno kaut kādu apiešanas schēmu, bet vienkārši neiedomājās, ka viņam ir jāpārbauda šīta preču izcelsme. Ja, jo, piemēram, imports metālam, imports koksnei no Krievijas ir aizliegts. Un tur nav pateikts, ka tikai tiešā veidā no Krievijas pāri robežai uz Latviju. Nē, tas varbūt arī caur apvedceļu, tas ir aizliegts. Un līdz ar to ir šis sankciju apiešanas risks ir arī, es teiktu, ļoti būtisks aspekts, kam ir jāsako līdz, kas ir jāvada, jo, pieņemsim, kur ir investoram riski, teiksim, ja viņš pērk šeit preci izēja materiālus, un ja gal beigās, nu, sanāk atklājās, ka tie ir ar izcelsmi no Krievijas, nu, viņam arī var tikt ietekmēta viņa ražošanas procesa šeit, viņa reputācija gal beigās, un varbūt viņam tālāk neviens to preci vairs negribēs iegādāties. Tā kā šis sankcija riski ir arī ļoti būtisks aspekts. Tas sanāk tāds, nu, sekundārs risks, jo, ja investors redz, ka kopumā valstī ir varbūt vāji pārvaldīt sankcija riski, tas tagad tāds vēl viens mīnusiņš, ja tie kopējā plusa mīnus sarakstā par to, vai Latvija ir
interesanti investīcijai. Ņemot vērā ģeopolitisko situāciju vai to lokāciju, kur mēs esam, sankcija risks, protams, ir paaugstināts, un to investors skatās. Un tad ir otrs jautājums, cik labi mēs spējam pārvaldīt šos riskus. Ja? Vai mūsu uzņēmums spēja pārvaldīt. Ja mums arī bija klients, teiksim, kurš bija ļoti dusmīgs, ka mēs viņam prasījām tagad veidot savu iekšējo kontrolas sistēmu. Tiešām bija ļoti dusmīgs, ko mēs gribam, un viņam likumā tādas prasības nav un tamlīdzīgi. Tāpat laikā viņš sadarbojās ar Vācijas uzņēmu, no kam viņš pārdeva, teiksim, preces. Mēs prasījām to iekšējo kontrolas sistēmu jau 21. Gadā, kad bija Baltkrievijā, jau sākās diezgan daudz sankcijas. Un savukārt pienāca 22. Gads, karš Ukrainā, sankcijas pret Krieviju, un viņam šis Vācijas sadarbības partneris viņam sāk uzdot šos tieši to pašas jautājumus, ko banka prasīja. Tad viņš pie mums atnāca un teica, paldies, ka jūs paprasījāt, man bija uzreiz ko iedot. Tā kā. Tas, ko tu teici par to, cik labi mēs to risku varam pārvaldīt, un te es atkal gribētu atgriezties uz to lielo tēmu ēnu ekonomika. Parunāsim par to mazliet. Evita, ārvalstu investoru padome regulāri publicē, un arī, manuprāt, nesen šogad publicēja rekomendācijas Latvijas publiskajam sektoram, Latvijas valdībai, ēnu ekonomikas apkarošanai. Kā tu vērtētu no ārvalstu investoru skatu punkta, kuros kopējā AML sistēmas, kuros līmeņos mēs esam nopelnījuši vislabākās atzīmes un kuros netik ļoti? Nu, es labprāt tiešām pieturētos pie ēnu ekonomikas tēmas, jo kopumā gadu gaitā, es gribētu teikt, un es kā vispār optimista būdama, raugoties uz to situācijas attīstību, es gribētu minēt arī daudzas labas lietas, jo mēs no situācijas, kurās ēnu ekonomikas ierobežošanas plānā mēs rakstījām, ka ir jācīnās ar sēņotājiem un nogotājiem, mēs esam nonākuši līdz plānam, kurš tika pieņemts šī gada janvārī, tātad ēnu ekonomikas ierobežošanas plāns 2024-2027. Gadam, kur, protams, arī var kritizēt, un arī tas nav pietiekami ambiciozs, jo vienmēr gribas sasniegt vairāk un tik tālāk, bet pirmo reizi mēs esam nonākuši līdz tam, ka mēs vairs nerunājam par ogotājiem un sēņotājiem un tamlīdzīgiem spēlētājiem tirgū, bet mēs runājam par nozīmīgiem tādiem horizontāliem mēriem, līdzekļiem, tai skaitā skaidras naudas aprites. Es pat negribētu to saukt par ierobežošanu, bet pārredzamību, caurredzamību. Tai skaitā beidzot mēs 21. Gadsimta 24. Gada beigās būsim nonākuši līdz tam, ka darba likumā mēs veiksim grozījumus, nosakot, ka bezskaidras naudas tātad algas izmaksa ir primāra. Ja? Neskatoties uz to, ka vēsturiski vispār šī norma par to, ka alga ir jāizmaksā naudā, netik daudz, protams, ir mērķēta uz to, ka tā ir jāizmaksā skaidrā naudā, bet uz to, lai tā netiktu izmaksāta graudā, piemēram, konservos vai varbūt kā manā gadījumā cementā vai betonā. Līdz ar to, ir virzība, ja, jo tas ir ļoti svarīgi, ka pēc šo grozījumu pieņemšanas attiecīgi darba devējiem, kuri turpinās vai sāks izmaksu, algu izmaksu skaidrā naudā, viņiem tomēr valsts ieņēmuma dienests būs jāinformē. Ja, teiksim, nu šāda mēroga pasākumi, jā, žēl, ka tie nav nokrituši agrāk, bet labāk tie notiek tagad nekā nenotiek vispār. Kopumā es gribētu arī teikt, ka iestāžu kontekstā, un es konkrēti gribu pieminēt tieši valsts ieņēmuma dienestu, jaunās vadītājas vadībā, es gribētu teikt, ka nu, tāpat nav jauna elpa, ja, tā ir kā jauna iestāde. Es gribētu nosaukt arī valsts vides dienestu, kur ļoti konkrētas darbības šobrīd liecina par to, ka veidojas gan izpratne, gan tur ir arī motivācija un griba konkrētas situācijas risināt, ja, kur ir acīm redzami saskatām teiksim, līdz šim nu, tāda absolūti nesodīta darbošanās, absolūti atklāta darbošanās ēnu ekonomikā, kur konkrēti tai skaitā tiek veidota īstenota sadarbība, kas arī starp citu ir viena nozīmīga problēma, ne tikai ēnu ekonomikas ierobežošanas kontekstā, bet vispār. Dažādās jomās tieši tāda publiskā sektora
horizontālā sadarbība, vai tas būtu ministriju līmenis vai iestāžu līmenis, tā patiešām ir nu, liela problēma. Ja vertikāli vienkārši, ja, bet horizontāli, nu, kad ir tādi mēģinājumi pieturēties, nu, šis ir tas mans tāds nu, silosiņš ja, vai mana telpa, un es tur tālāk nekur nesadarbojos. Ja. Tā kā es gribētu tomēr izteikt tos komplimentus, ka virzība ir. Vienlaikus, protams, nu, reizi pa reizēm ir tāds kā atsitiens. Nu, piemēram, tikko pirms dažām nedēļām balsojums Saeimā par to, ka nekriminalizēsim karteļus publiskajos iepirkumos. Ja? Nu, tā bija tāda nepatīkama ziņa, ja mēs redzējām, ka arī nu, gan ASV vēstnieks ja, un vispār nu, arī tādā investoru vidē, protams, tā bija, nu, tur bija reakcijas. Ja? Tā ir nepatīkama sajūta, ja? Ka būtiskus lēmumus joprojām politiski ir grūti pieņemt. Ja? Vai tas pats, piemēram, nodokļu rēķins, ja, ko gribētu valsts ieņēmumu dienas arī ieviest, lai atvieglotu savu darbu tieši aplokšņu algu apkarošanā. Ja, tas ir joprojām paredzēts ēnu ekonomikas ierobežošanas plānā. Cerams, ka nu, mēs varēsim kaut kādu gadu gaitā, vai nu, es gribētu teikt, tuvākajā laikā pieņemt. Respektīvi, ir joprojām nu, tā pārliecība, ka varbūt nu, tās politiskās gribas nav tik daudz, lai patiešām nu, tādus efektīvus elementus, papildu rīkus iestādēm nu, darītu pieejamus, lai viņi varētu šo darbu veikt. Ja? Piemēram, vēl viena lieta, ko es tiešām īpaši gribētu pieminēt, ka investoru prāt ļoti svarīgi, lai tiešām sodi visdažādākajās jomās būtu tiešām ar preventīvu raksturu. Ja tas ir sots, tad, ja kāds ir sodīts, tad tam ir jānovērš tātad nākotnes šāda rīcība. Šobrīd, ja, kā es jau minēju iepriekš, diemžēl ir jomas, ja, kurās uzņēmumi pilnīgi viegliprātīgi ja, attiecas pret to, tāpēc, ka šie sodi ir mazi, vai arī šie sodi nekad netiek piemēroti. Tātad gan uzraudzības un kontrolas kontekstā, gan tajā, ka sodam ir preventīvs raksturs, un es atzīšos, es izmantoju iespēju uzrunāt tieslietu ministri pirms šīs konferences, un mums jau, es gribētu teikt, ir norunāta tikšanās tieši saistībā ar sodu politikas, nu, tā diskusija par sodu politiku. Vai, piemēram, netiešo pierādījumu izmantošana krimināla procesā attiecībā uz noziedzīgiem nodarījumiem konkrētās jomās, nu, piemēram, izvairīšanās no nodokļu nomaksas. Jo šobrīd ļoti maz, mums ir ļoti maz vispār kriminālu procesu, mums vispār ir ļoti maz spriedumu attiecībā nu, šāda veida nodarījumiem. Ja? Un mēs šeit nerunājam par kaut kādu policeisku valsti, ja? Vācija, par noziedzīgiem nodarījumiem lielā apjomā, piemēram, nodokļu nenomaksas kontekstā, cilvēks sēž cietumā. Un tāpēc mēs nesaucam ka Vāciju par nedemokrātisku vai policeisku valsti, bet ir jāapzinās, ka ja mēs ļaunprātīgi neievērojam likumu, ja mēs kaitējam sabiedrības interesēm, mums ir jāatbild par to. Tieši tik vienkārši. Atlikušajās minūtēs mēģināsim atbildēt arī uz dažiem auditorijas iesūtītiem jautājumiem. Viens, kas iegūst lielāko popularitāti, Karen, es gribētu viņu uzdot tev, varbūt arī kā profesionālai, AML sankciju jomā, kā tu raksturotu, kā kapitālais remonts uzlaboja investīciju vidi Latvijā? Es varbūt drusciņi ar tādu atskatu, kad kapitālais remonts sākās un kā viņš ir norisinājies. Tad es teiktu, ka ja mēs paskatāmies uz pašiem pirmsākumiem un kāda vide bija pirms kapitālā remonta sākuma, tad mēs ļoti labi zinām par Moneyval secinājumiem 2018. Gadā, kas galīgi nebija laimojoši. Mums bija risks arī nonākt pelēktajā sarakstā. Ko nozīmē pelēkais saraksts? Mēs investīcijām kļūstam galīgi nepievilcīga valsts no dažādiem aspektiem, un tāpat arī tas apgrūtina mūsu pašiem uzņēmumiem arī veikt sadarbību ar ārvalstīs esošiem sadarbības partneriem, jo, teiksim, no finanšu institūciju vai banku viedokļa maksājumi uz valstu, kas ir pelēkajā sarakstā, skaitās augsta riska maksājumi, tiek izvērtēti, un viņi nenorisinās tik ātri. Tā kā tas aizkavē gan finanšu plūsmu, gan dažādas citādas apgrūtinājumus uzliek. Tad, ja mēs skatāmies no tā brīža, no 18. Gada, kā ir izcinājies, protams, sākums nu, nebija baigi forši, tas ir jāatzīst, jo primāri tā likumdošana, kas bija tajā laikā, viņa nebija riskos balstīta, viņa vairāk bija likumos vai
nu, angliski ir labs termins rule-based, ja, kaut kādu konkrētu parametros balstīta. Vai tas bija slikti vai labi, es teiktu, ka tas bija tam laikam atbilstoši. Jo mēs kā sistēma, mēs nebijām nobrieduši, lai mēs spētu uzreiz īstenot riskos balstītu pieeju. Riskos balstītu pieeja nozīmē izvērtēt risku un pieņemt lēmumu. Bet, lai tu izvērtētu risku, tev ir jābūt zināšanām, pieredzei, praksei. Ja? Un, ja mēs skatāmies, vai mums 18. Gadā viņi uzreiz pirmajā dienā radās, nu, droši vien, ka nē, sistemātiski vismaz noteikti nē. Līdz ar to, ceļš noteikti bija grūts, daudziem nepatīkams, bet nu, mums vajadzēja viņam iziet caur to, ka mēs arī šajā laikā esam gan sektors mācījušies, gan finanšu sektors, gan citi sektori dalībnieki. Tāpat likumdošana ir gājusi līdz un ir mainījusies. Ja sākumā viņi bija vairāk rules based, tad tagad arī likumdošana ir daudz atvērtāka, tai ziņā, ka viņi pieļauj daudz vairāk riskos balstītu pieeju un savukārt likuma subjektiem ir iespēja īstenot šo te riskos balstīto pieeju. Jo, ja mēs skatāmies no 18. Gada, mēs kā sistēma un sistēmas dalībnieki, mēs esam daudz vairāk nobrieduši un tiešām spējīgi pieņemt lēmumus. Tā kā, atgriežoties varbūt pie jautājuma, kā investors to skatās, protams, ka, ja ir uzticama sistēma un valsts spēja demonstrēt, ka tā spēja pārvaldīt riskus, pieņemt lēmumus, balstoties uz riskiem, tad, protams, ka tas ietekmē pozitīvi. Un vēl varbūt par kapitālo remontu un to, ka tas ir aizbaidījis investors, nu, es galīgi negribētu piekrist, jo, man liekas, tas ir ļoti šaurs apgalvojums, tādēļ, ka, nu, Evita jau ļoti labi ieskicēja, ka nu, tas nav vienīgais rādītājs, ko investors skatās. Es neticu, ka ja valsts būtu brīnišķīga investīcijām pievilcīga no visādiem aspektiem, un ja investors saņemtu atteikumu atvērt vienā bankā kontu, ka daļ tā viņš atteiktos investēt tajā valstī, nu, vai tiešām jūs kāds šeit zālē ticat, ka tas būtu pamats lēmumam, nē, tomēr tajā valstī neinvestēt? Nu, ir taču ļoti daudz aspektu, kas ir papildus, kas tiek vērtēti un kas sasumējoties gal beigās tad, nosaka to, vai investēt vai nē. Jā, droši vien nevar nepiekrist, tas liktos tas pārāk vienkāršos, pārāk primitīvs narratīvs teikt, ka investori aizbēga, tāpēc, ka bankas bija pārāk stingras vai pārāk nu, tas ir politiski ļoti ērts narratīvs, jā. Jāsaka, protams. Jā. Vēl viens jautājums. Es tikko kā pamanīju, varbūt mums ir maz laika palicis, Evita, pavisam īsi, jūsu organizācijā, kā ārvalstu investori, teiksim, šī uzņēmuma pārstāvi, vai viņi aktīvi rīkojās, tā ka viņi reāli ikdienā saskarās ar ēnu ekonomikas izpausmēm? Nu, es domāju, pats par sevi fakts, ka ārvalstu investoru padomē ir atsevišķa darba grupa, kas ir veltīta ēnu ekonomikas apkarošanai, nu, tā jau ir zīme, ja, kad šī ir joma, kas tiek uzskatīta par problemātisku, respektīvi šī darba grupa tieks reizi divās nedēļās, man tieši šorīt 8:00 no rīta bija pēdējā darba grupas tikšanās. Mēs ļoti aktīvi sadarbojamies ar publisko sektoru, mēs esam tikušies ar vairākiem cilvēkiem, protams, arī amatpersonām, kas ir šodien šeit šajā zālē, bet arī katrs kā uzņēmumi, un to es arī nu, pati aktīvi darbojoties šajā jomā es varu ļoti, un tas ir arī iemesls, kāpēc es varu teikt, ka ir uzlabojumi arī konkrētās jomās sadarbībā ar iestādēm, tāpēc, ka es to redzu gada gaitā. Es to varu vienkārši no sirds teikt un tāpēc, ka mēs esam redzējuši, cik ļoti daudz tai skaitā nozīmē tātad gan politiskā griba un pieņemtie lēmumi, gan arī konkrētas personības konkrētos amatos. Un es vēlreiz neatkārtošu to, bet ir ļoti redzams, ka cilvēkiem ir ambīcijas, drives, ja, kā mēs to teiktu angļu valodā, vēlme uzlabot. Jo, ja tā nav, ja, tad vienmēr var atrast iemeslus, kā nedarīt. Ja, bet ārvalstu investoru padomē un man personīgi un manam uzņēmumam ir vēlme darīt un atrast veidus, kā darīt.
Un to ir patiešām iespējams absolūti izdarīt. Un es domāju, ka mums tiešām ir jāsaprot beidzot tiešām tā negatīvā ēnu ekonomikas ietekmes daudzšķautņainība, ja, cik ļoti tā nu, ievies visdažādākajos sabiedrības kontekstos, slāņos, izpausmēs, un tieši tāpēc mums ir nepieciešams šos jautājumus risināt. Paldies, mums ir jānoslēdz, bet es gribētu noslēgt ar diviem, es neteiktu jautājumiem, pat varbūt mūsu vietā izdarītiem secinājumiem no šīs pusstundas diskusijas. Viens ir tāds retorisks jautājums, ja kapitālais remonts numur viens bija sekmīgs savu mērķu sasniegšanai, vai mums nevajadzētu kapitālo remontu numur divi vietējās ēnu ekonomikas būtiskai samazināšanai? Atbildi mēs iedomājamies. Un vēl viens secinājums no auditorijas, secinājums no diskusijas, ka vietējā korupcija un citi noziegumi, kā arī Krievija, ir tas, kas atbaida investors, nevis kapitālais remonts. Paldies. Es domāju, ka mēs varam secināt vienu, ka auditorija ļoti dzīvi sekoja līdzi un ar kritisko domāšanu pievienojas mūsu šodienas doma apmaiņai. Paldies.